este vivo. Kungs Dievs, mēs nesam priekšā šos, tavā priekšā šos lūgumus un lūdzam uzklausītos žēlīgi caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Lūdzieties, brāļi un māsas, lai Dievs visvarenais Tēvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai Kungs pieņem šo upuri par godu un slavu savam vārdam, par labu mums un visai viņa svētajai baznīcai. Kungs Dievs, kas esi vēlējies, lai Tavs vienpiedzimušais dēls tiktu Tev upurēts kā nevainīgs jērs par pasaules pestīšanu, pieņem savas baznīcas veltīto upuri Tavam godam, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Dievs Kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Uz augšu sirdīs. Mūsu sirdīs ir pie Kungu.
pateicinies kungam mūsu dievam. Patiesi, tas ir labi un taisnīgi, pareizi un svētīgi, kā Tev, debesu Tevs, visvarenais mūžīgais Dievs, mēs pateicamies vienmēr un visur, jo Tavs mūžīgais dēls svētnīcā tika stādīts Tavā priekšā un no svētā gārā tika atklāts, ka Jēzus Kristus ir Tavas tautas gods un gaismā visiem ļaudīm. Tāpēc arī mēs steidzoties pretī savam pestītājam, līdz ar eņģeļiem un svētajiem Tevi slavējam, teikdami tagad un vienmēr. Tu esi patiesi svēts, visa svētuma avots. Tāpēc mēs Tevi lūdzam, dari svētas šīs dāvanas ar sava gara dvesmu, lai tās mums to par mūsu Kunga Jēzus Kristus miesu un asinīm. Kad viņš labprātīgi atdevās ciešanām, viņš ņēma maizi, pateicās lauza un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet no tās visi, jo tā ir mana miesa, kas par jums tiks atdota. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma arī biķeri, pateicās vēlreiz un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūk, ticības noslēpums. Mēs vēstīsim par Tavu nāvi, Kungs, un liecināsim par Tavu augšām celšanos, līdz pat Tavai atnākšanai. Tāpēc, pieminēdami Tava vienpiedzimušā dēla nāvi un augšām celšanos, mēs upurējam Tev, Kungs, šo dzīvības maizi un pestīšanas biķeri, un pateicamies, ka mums esi ļāvis stāvēt Tavā priekšā un Tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzam, lai svētais gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, Kungs, savu baznīcu visā pasaulē un liec Tev pieaugt mīlestībā līdz ar mūsu pāvestu Francisku, klātesošu arhibīskapu Zbigņevu un ar visiem garīdzniekiem. Atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizmiguši ar cerību uz augšām celšanos, kā arī visiem, kas ir miruši Tavā žālsirdībā un ļauj viņiem redzēt Tavu vaigu. Apžēlojies par mums visiem, mēs Tevi lūdzām, lai kopā ar svēto Dieva māti jaunavu Mariju,
Svēto Jāzepu, Jaunavas Marijas līgavaini, svētajiem apustuļiem, svēto Mariju Magdalēnu, visiem svētajiem, kas tev bijuši patīkami no mūžiem, arī mēs kļūtu mūžīgās dzīves cienīgi un varētu tevi teikt un slavēt caur tavu dēlu Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, tev Dievam visvarenajam tēvam, svētā gara vienībā, ir visgods un slava visos mūžu mūžos. Klausot pestītāja vārdiem un viņa dievišķo likumu pildot, mēs ar paļāvību sākām. Tavs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai Kungs no visa ļaunā, dod lūdzam mieru mūsu dienās, lai ar tavu žēlastību mēs būtu pasargāti no katras nelaimes un grēkā, drošā cerībā gaidot, atnākam mūsu pestītāju kungu Jēzu Kristu. Jo te Jēzu Kristu, kas esi sacījis saviem apustuļiem, es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Amen. Lai Dieva miers ir ar jums vienmēr. Dieva miers, lai ir ar tevi. Sniedziet viens otram mieru un izlīgumu zīmi. Miers.
Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka tu nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs vesela. Labais Dievs, kas piepildīja svētīgā Simeona ilgas, vairo lūdzam ar svēto altāra sakramentu savu žēlastību mūsu dvēselēs, lai tāpat kā viņš, kas neredzēja nāvi, pirms nebija uz rokām turējis pasaules pestītāju, tā arī mēs iedami pretī savam kungam iemantotu mūžīgo dzīvi, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Dievs kungs, lai ir ar jums. Kungs ir ar tevi. Lai kunga vārds ir slavēts. No šī laika un mūžā. Mūsu palīdzība ir kunga vārdā. Tas ir izdevies visu zemi. Lai svētī jūs visvarenais Dievs. Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Amen. Dieva žēlstība lai jūs pavadā. Pateicībā.